Pirms brīža mēs dzirdējām apustuļu Pāvila rakstīto vēstulē, otrajā vēstulē korintiešiem. Un tad ir jādomā, kā tad kļūt par cilvēkiem, kuri iekšēji un ārēji ir līdzīgi šīs vēstules fragmentā aprakstītajiem varoņiem. Par cilvēkiem, kuri ir izturīgi ciešanās un grūtībās, pacietīgi trūkumā, nekrīt panikā bezizejā, spējīgi vīrišķīgi panest likteņa sitienus, ierobežojumus, turbulences, nemeklē vieglākus ceļus. Kā gan kļūt par cilvēkiem, kuri mīlestību necenšās nopelnīt, par cilvēkiem, kuri nemīl ar nosacījumiem vai sautīgi, par cilvēkiem, kas ir autentiski, apzinās savu galīgumu un vienlaicīgi arī sevī esošo nenogalināmo gara avotu, kas ir iekšēji priecīgi, garīgi bagāti un vēl nemaz necenšoties tagad nu uzskaitīt un izsmelt visu to, ko pirms brīža varējām dzirdēt šajā vēstulē korintiešiem. Kā tad kļūt par šādiem dzīves varoņiem un vai tas vispār maz ir iespējams? Mazliet par to visu grozot galvu, atcerējos šīs nedēļas sākumā izlasīto vienu rakstu portālā mamamuntētiem.lv. Tas bija raksts, vēl joprojām to droši vien var izlasīt bez grūtībām, raksts par pašapziņu un pašvērtību. Šajā rakstā bija kodolīgi atgādināts, ka viens no cilvēka garīgās un psihiskās veselības un labklājības avotiem ir, ka tev ir un tavai personībai ir pašcieņa un pašvērtības izjūta. Bet veselīgu pašvērtību un pašcieņu rada nekas cits kā vide, kurā cilvēks jūtās pietiekam drošs, emocionāli un sociāli atbalstošs. Vide, kurā viņš jūtās kā mājās. Un tāpēc ir ļoti būtiski cilvēkam jau pašos tās sākumos ka viņa zemapziņas līmenī tiek ielikt šis tik būtiskais garīgo un psihisko funkcionēšanu veicinošs aspekts, tā izjūta, ka es varu būt, dzīvot, pastāvēt, es varu. Un šis aspekts to nevar nepamanīt, viņš skan no šiem Pāvila vārdiem. Tur skan pašvērtība, pašcieņa, sevis apzināšanās un sevi īstenot gatavību. Mēs varam, kā mirēji, bet tomēr dzīvi, kā nobēdājušies, bet tomēr priecīgi, izturīgi visās lietās, citiem vārdiem, nav nekā tāda, kā priekšā mums novaistos rokas, padotos, mēs bēgtu vai atmestu visam. Nē, šie cilvēki, par kuriem raksta Pāvils, tie piedara kaut kam tādam, kas ir neatvairāms, neiznīcināms, nesagraujams, viņi izjūt šo piederību kaut kam, uz ko viņi var balstīties, kas ir absolūti viņu pusē. Piederība Kristum, kas nevis prasa aklu, bezieru un paklausību, kas attīst tāds mazvērtīgus cilvēciņus. Piederība Kristum, kas nevis vada un kontrolē, bet kas vēlas atbalstīt, sadarboties, kopā attīstīties, būt attiecībās. Piederība Kristum, kuru interesē nevis kaut kāds labums vai ieguvums vai rezultāts, bet cilvēki. Un tieši Kristus pieredze ir tā, kas izveido šos cilvēkus, par kuriem Pāvils runā, par pašvērtības un pašcieņas pilniem. Tāda pieredze ar Kristu, vai teiksim ar tādu Kristu, kurš nevis kritizē un vaino vai draud ar atmušanu, bet gan pieņem, atbalsta, iet līdz, iedrošina, iedvesmo. Un varbūt vienīgā iespēja izveidoties par cilvēkiem ar šādu pašcieņu un pašvērtību ir dzīvē pieredzēt un būt saistībā ar tādu Dieva tēvu. Jo pretējā gadījumā garīgums, vai kādā vārdā mēs to sauktu, vienmēr būs cilvēka garīgai un psihiskai veselībai destruktīvs un kaitējošs. Tāds Dieva tēls un garīgums, kas vairo bailes, kaunu, vainu, bezpalīdzību, dusmas vai naidu, tāds garīgums ir
ķecerīgs garīgums, proti tāds, kas nav no svētā gara. Un vai ar kādiem štempeļiem un izkārtnēm tas aizkvātos, tā būtība nav tā gaisma, kas ir Jēzus. Šādam garīgumam, kā vienā pantiņā no manām bērnības dienām, ko kāds ierakstīja atmiņu kvadē, tāds bija atceraties, tajā pantiņā bija teikts tam viena āža kāja. Nu, arī tāds garīgums var būt. Baudonīgs un kontrovējošs Dieva tēls. Tāpat kā valdonīgi un kontrovējoši cilvēku un institūcijas izraisa cilvēkos bezpalīdzīgas dusmas. Un tās ir viena no personības vispostošākajām un ardošākajām lietām, jo cilvēks tās neapzināti pagriež pret sevi. Un tad rodās šī pārliecība par manu sliktumu, par nevērtību, rodās trauksmes, visādas slimības, hroniska nedrošība, bailes un apdraudējums. Es vairs nespēju uzņemties atbildību par savu dzīvi un nemitīgi vainoju sevi vai citus. Tātad vienkārši burvīgi buķet, kāds var būt cilvēks. Bet pavisam ko citu mēs redzam Pāvila šodien mums dzirdētajā tekstā. Tur mēs atrodam cilvēkus, kas kristīgās baznīcas veidošanās sākumā ir piedzīvojuši šo Kristus pieredzi. Un tajā ziņā viņi ir tādi paši cilvēki, kā mēs visi, jo neviens no viņiem nebija saticis Kristu dzīvē, bet gan viņi bija satikuši Kristu cilvēkos. Viņi bija satikuši agrīnai baznīcai piederošos cilvēkos Kristu, un tāpēc kļuvuši pašcieņas un pašvērtības pilni, gaiši, atvērti, nešausirdīgi. Iekšēji bagāti cilvēki, kurus vada nevis bailes vienam no otra, aizdomas, vainošana, nevarība vai mazvērtība, bet gan plaša sirds, atvērtība, uzticēšanās. Un šāds cilvēks veidot, šo pašcieņu un pašvērtību cilvēkos veicināt un attīstīt arī ir viens no galvenajiem baznīcas uzdevumiem. Tāpēc baznīca ir tik svarīga. Ka tā ir pieeja vislielākās pašcieņas un pašvērtības apliecinātājam un īstenotājam Jēzum, mūsu draugam un brālim. Tāpēc baznīca ir tik svarīga šajā pasaulē, ka viņā ir tāds viens pašvērtības un personības attīstību veicinošs resurss, kāds nav nevienam citam. Baznīca, es uzdrošinās tā apgalvot, ir nozīmīgākais cilvēka personību pozitīvi attīstošais rīks šajā pasaulē. Protams, ar nosacījumu, ka baznīca šo savu uzdevu un dāvanu lieto, piedāvā un īsteno un kalpo ar to pasaulē un sabiedrībai, nevis noslēdz savās lietās, šausirdībā, iztērē savu spēku citu kritizēšanā, vainošanā, kauninošanā, vairojot cilvēkos nedrošību, aku paklausību vai pat naidu pret citiem cilvēkiem. Bet no citas puses tas ir pilnīgi normāli, ka absolūti visas institūcijas, baznīcas skaitā, vienmēr atrodās tajā spriedzē un izaicinājumā starp to, kas tai patiesībā ir vai nav jādara. Un nevar šajā brīdī nepiebilst, ka baznīca arī tad pašam dievnamam, ir jāsimbolizē šī pašcieņa, šī pašvērtība, atvērtība un iekšējā gaisma. Dziļāka nozīmē tas ir tas iemesls, kāpēc mēs gribam remontēt mūsu dievnamu. Kāpēc mums ir jāremontē mūsu dievnams? Kāpēc mums vajag viņu padarīt gaišāku? Jo salīdzinot ar to, kas jau baznīcā ir gaišs, mēs piepriekš redzam, cik viņš varbūt nav īsti gaišs. Mums viņš jāremontē tāpēc, ka kaut kas ir izdrupis. Vai kaut kas izļodzījies, vai kāds plaisas parādījušās, kaut kas novups. Arī, bet ne tikai. Tie ir tādi ārēji iemesli, tie ir tādi virspusēji iemesli. Nu, šādi iemesli ir jebkurā jēkai, kas ir novupus un nomelnējus. Taču baznīcā mēs neko nedaram tikai ārēji impulsu vadīt. Paviekoši un jēgpilni darāms, un tas, ko nevar nedarīt. Ir tikai tas, kam ir kāds iekšējs impuls, iekšēja nepieciešamība. Es pat teiktu, ka tikai tas var izdoties, kam ir šī iekšējā uguns, šī gara deksme.
Mēs vienkārši vēlamies savu iekšējo atvērtību, gaismu, viesmīlību, skaistumu, pašvērtību un pašcieņu projicēt uz āru tā, ka tas atspoguļojās arī matērijā, arī dievamā. Jo, ja kāds runā par atvērtību aiz aizslēgtām durvīm, tas nav īsti pareizi. Ja kāds runā par gaismu aiz nomelnējušiem logiem, tur kaut kas nav vāgā. Ja kāds runā par pārmaiņām, pats nebūdams gatavs mainīties, arī tas nav vāgā. Ja kāds runā par mīlestību citus nīzdams, galīgi nav vāgā. Ja kāds māca, kā skaisti ģērties, bet pats tērpies skrandās, neviens neticēs tādam. Iekšpusēji ir jābūt saskaņotai ar ārpusi. Tā ir tā patiesa autentiskuma zīme. Un mēs gribam, lai arī baznīca būtu autentiska, iekšējā un ārējā saskaņā. Tāpēc baznīca remonts nav tikai kaut kāda praktiska lieta, ko vienkārši pa kluso var izdarīt, ja vien tāda iespēja ir, kad viss pārējais paveikts. Bet varbūt tā ir viena ļoti svarīga zīme. Tā ir svarīga liecība, signāls. Jo tikai gaišs baznīca var padarīt šo pasauli gaišāku. Baznīca kā vieta, dievnams kā vieta, kur notiek dievkalpojumi. Tas ir šīs telpas jēga. Un esam priecīgi, ka mēs esam tik daudzi kopā dievkalpojumos, jo tieši šīs norises ir ļoti svarīgas. Ne tāpēc, ka būtu svarīgi katram cilvēkam piedalīties kaut kādā rituālā šad un tad. Pat ne tāpēc, ka garīgai dzīvei svarīgi būtu nākt kopā, un pat ne tāpēc, ka dievkalpojums ir forma, kuras ietveros mēs saņemam svēto vakarēdienu. Nē, dievkalpojums ir svarīgs tāpēc, ka tas ir ne tikai draudzes dzīves vai visas garīgās dzīves centrā, bet tas, ka dievkalpojums izsaka cilvēku. Dievkalpojums svin cilvēcību. Tas apliecina to, kas ir cilvēks. Dievkalpojums ir veids, kā mēs redzami un ar savu pieredzi ieraugam savu pašvērtību un pašcieņu. Dievkalpojums ir veids, kā mēs definējam sevi. Un tāpēc arī dievkalpojuma formas var būt ļoti dažādas. Dažādos laikmetos dažādas, dažādās draudzēs dažādas, dažādām kultūrām dažādas. Jo dievkalpojums nav pakalpojums kaut kādam tur dievam, bet tā ir kalpošana cilvēkiem. Viens otram un pašiem sev. Tā ir satikšanās ar Kristu sevī, jo mēs skatāmies sevī un viens uz otru. Tā ir satikšanās ar Kristu otrā cilvēkā. Un tāpēc visa dievkalpojuma, arī šī dievkalpojuma kārtības, tā virzība ir nevis uz debesīm, tur augšā, bet uz cilvēku. Beigu beigās dievkalpojuma kodolā centrā svētajā vakarēdienā mēs sanākam kopā vienā kompānijā un piedzīvojam Jēzus gara ienākšanu cilvēkā. Svētais vakarēdienas mums vienkārši atgādina to, kas jau mūsos ir, ar ko mēs jau esam piepildīti. Un tāpēc dievkalpojums ir cilvēku pašcieņas un pašvērtības augstākais apliecinājums. Ka Kristus ir cilvēkos un cilvēkā. Katrā. Dieva valstība ir mūsu vidū un mūsos. Un dienams vienkārši tā telpa, kas kalpo, vai mēs to atcerētos, vai mēs to apzinātos, vai mēs to apzināti dzīvot. Ka Dievs ir mūsu asinsrite, elpa, neredzamā sirds. Jo te runa ir par iekšpusi, par procesu, par centru. Dievnams un dievkalpojums vienkārši pievērš mūsu uzmanību mūsu dziļumiem, mūsu garam, tiem avotiem, no kuriem noslēdzoties neviens cilvēks nevar izaugt par patiesu cilvēku. Jūs jau varbūt zinat, ka vecos laikos baznīca bija valsts pārvaldes struktūras daļa, piemēram, kā ieņēmuma dienests vai kā tamlīdzīgi. Krievijas impērijā, kas nemaz nebija tik sen, mazliet vairāk kā 100 gadus atpakaļ, Baznīca pāraudzīja tautas izglītības ministriju. Mācītājs un skolotājs bija līdzvērtīga profesija augstu godājums. Baznīca bija cilvēka reliģiskās
izglītošanas un audzināšanas iestāde, ticības mācības skolās un tā tamlīdzīgi. Tagad tas vairs tā nav, un arī tā tam nemaz nevajag būt, un es domāju, nekādā gadījumā tā tam nevajag būt. Jo pēdējos 100 un mazliet vairāk gados ir notikusi zinām attīstība, kuru es nevaru savādāk dēvēt kā par tādu spirālu veidu attīstību, kur pēc noteikta punkta tu patiesībā nonāci turpat, kur bija tikai vienu oktāvu augstāk. Baznīca vairs nav valsts struktūras daļa, un paldies Dievam. Tas šajā laikmetā būtu totāli neveselīgi un destruktīvi. Censties šo mirušo savienību reanimēt, kā kaut kur varbūt to mēģina darīt. Es uzskatu, ka staigājoši miroņi un Frankensteina kādreiz var izrādīties ļoti bīstams lietas. Taču tas, par kā daļu baznīca ir aicināta kļūt un daudz, kur jau šajā mūsu laikmetā kļūst, tā ir cilvēka personības veidošana un attīstība. Tā ir piebiedrošanās tai komandai, kurā jau darbojās dažādas cilvēka garīgo un psihisko veselību attīstošas, dziedinošas un uzturošas profesijas, kopienas, organizācijas. Tikai tā baznīca atkal var jaunā oktāvā pakāpjoties ieņemt savu vietu, nevis vairs cilvēka ārējās izglītošanas vai zināšanas uzdevumā kā caru laikos, bet iekšējās izaugsmas darbā. Tā, manuprāt, ir baznīcas vieta mūsu laikmetā. Nevis atsevišķi vienai pašai kaut ko tālu no citiem sludināt, bet gan esot vienā komandā ar visiem tiem, kam svarīgs cilvēks un katra cilvēka dzīve. Tāpēc baznīca ir svarīga. Tāpēc, manuprāt, baznīca nevis noriet, bet patiesībā viņa uzvec, jo viņai ir nākotne. Un es domāju, liela nākotne. Ja vien tā pievērsīsies savai nākotnei, ne tikai savai pagātnē. Tās uzdevums nav pietauboties mierīgā ostā, bet gan uzņemties risku un pūves vest cilvēkus pār uz otru krastu, pār okeānam, pa ceļiem, pa kuriem vēl neviens nav gājis, pretī tam, ko vēl neviens nav piedzīvojis. Baznīca nevis kā citus pamācoša, bet mācīšanās kopiena. Nevis skolotājs, bet klase. Baznīca nevis kā hierarhiska, bet sadraudzības kopība. Nevis priekšnieku un padotie, garīdznieku un ticīgā tauta, bet vienlīdzīgu locekļu atbalsta grupa. Nevis svēgt un norobežojusies, bet atvērt un visiem viesmīlīga kopība. Tāda, kura gatava mācīties un mainīties. Un pārdomāt, kā veicināt to, lai starp cilvēkiem būtu jāliek mazāk nožogojumu. Tās ir 21. Gadsimta baznīcas iezīmes. Un šo nākotni gribot sasniegt, mēs arī katrs te kaut ko daram un rosamies. Ne tikai uzturot kārtībā senatni, bet atverot durvis uz nākotni. Un tieši tas motivē, tas iedvesmo. Tas dod sajūtu, ka tas, ko daram, tas, kur piedalāmies, tas, kam piedaram, ir nozīmīgi. Vērtīgi un jēgpilni. Un šāda baznīca skatās uz nākotni vienmēr jau kaut kur ir. Tā ir. Lai arī bieži varbūt redzam un dzirdam kaut ko citu, bet šī baznīca ir tā, kas skatās uz priekšu. Jo baznīca ir viena paradoksāla lieta. Tajā ir kaut kas pazīstams un pierasts, bet tā ir aicināta arī lūkoties vēl nepazīstamajā. Tajā vienmēr ir kaut kas, kam jāļauj mirt, un tieši tāpēc tā vienmēr izdzīvo un dzīvo. Tā ir ko skumt par to, kas aiziet, bet tajā pat laikā tā ir prieka pilna par to, kas nāk. Un es pats nemirku nenožēloju, ka reiz izšķīros tai piederēt. Jo pats to nezinot un toreiz pat tiešām to neapzinoties līdz galam, izrādās esmu iesaistījies kādā bezgala skaistā procesā. Piebiedrojies kādai karavānai vai jūras braucienam, kas nebeidz mani pašu pārsteigt. Piederēt šim ceļam nozīmē attīstīt sevī to izjūtu par Kristus nodomu, ko piepildīt varam tikai mēs. Jā, tas ir kāds ceļš, kas iet pāri jūrai.
Bet jūras ceļi nav izzīmēti ar ceļa stabiņiem vai apmalēm vai josvām. Tie ir neredzami ceļi. Pa tiem uz priekšu dodas vējam pūšot burās. Gara vējš ir tas, kas mūs pūš uz priekšu. Pāri nezināmiem vēl neapjaustiem dziļumiem, pretī jauniem garīgiem kontinentiem un pasaulēm, jauniem gadalaikiem. Un tieši tas ir tas, kas man ir aiz prieku. Uzticēšanos, pateicība, cerība un drošība. Tā, manuprāt, arī ir sekošana Kristum. Āmen.